Nu, sveiki! Labdien! Rīga TV 24 skatītāji. Ar jums, kā jau katru darbu dienu tiešajā ētrā no 12. Līdz 1. Raidījums labs ēdienas labiem draugiem. Un man šodien ir sakrājušies tad studijā daudz šādi te nesmuki čilī, pipariņi, kas ir nokautuši un kolē ar viņiem visiem dar. Šodien pagatavosim mājās paši saldo čilī mērķis, jeb sweet chili, un pagatavosim tātad tā Azijas virtuvē populāri ļoti mērķi, un arī tāpēc pieskaņosimies šiem tā čilī pipariem, pagatavosim pāris lietas, kas ļoti labi ar viņu iet kopā. Visi stilbiņus saldajā čilī mērķē, un tādu stir-fry wok dārzeņus ar tofu sieru, kas tas tāds ir, uzzināsim jau raidījumā, un to arī būs šī te čilī mērķi. Tas viss šodien raidījumā. Un tā tad man ir šī gada ražā ar čilī, kuri man te smuki virtuvē auga. Diemžēl varbūt par viņiem nerūpējos tik daudz kā vajadzēja, nebija viņiem pietiekami daudz saules gaismas. Tāpēc tagad jāatrod ir veids, kā viņus saglabāt ziemai, kad arī viņiem vēl mazāk saules būs. Un viena lieta, protams, ir izkautēt, bet varam arī kaut ko interesantāk pagatavot tad dažādas mērķis, ko pēc tam izmantot pilnīgi dažādākajiem ēdieniem klāt. Un te man ir trīs veidu čilī, divi šie te lielās pārkas un šie te pavisam maziņie, kuri ir tie paši asākie. Un labs iemesls gatavot čilī mērķis mājās pašam, nevis pirkt veiklā, ir tas, ka mēs izlabjam, cik asu mēs viņu taisam. Un, protams, arī paši šie te čilī pipari neko daudz nemaksā, un tas sanāk lētāk. Bet nu, to visu nedaudz vēlāk sākumā mums jātiek galā ar vistu, jo to mēs pasniegsim tad vistu stilbiņu saldajā čilī glazūrā. Te man ir 6 vistu stilbiņi. Un tas tagad tāds brutāls darbs nocirst nost visu šos te galviņu stilbiņiem, jo tur tāpat ir tikai kalsu nāda, neviens viņu beigās nēda. Un pirmkārt šādā veidā stilbiņš labāk izcepās, jo viņam nav visas cīpslas, kas savieno ar kaulu, gaļa vienmērīgāk saraujās, un otrkārt vienkārši smukāks stilbiņš nāk, jo viņi var paņemt smukais kauliņu un pēc tam apēst. Un tā līdzīgi izdaram ar visiem stilbiņiem, un šī te šoreiz es izvēlējos stilbiņus, bet derēs jebkuru vistas daļa. Sweet chili, saldā čilī mērķis ir populārākais tieši pie dažādiem vistas gaļas ēdieniem. Bet ļoti labi sadara arī ar jūras veltēm un vienkārši dārziņiem dažādām. Arī, protams, ne tikai vistas gaļu, arī cūgaļu vai lielopu gaļu būtu ļoti labi, bet vispopulārākais ir tieši ar vistu. Un taisamē viņi pat bieži sauc kā saldā čilī vistas mērķi. Tā mums seši stilbiņi ir sagatavoti. Tagad viņi mazliet ir jāiemarinē. Un tā kā man vēl, es vēl neesmu uztaisījis šo čilī mērķi, to gatavosim kopā ar raidījumu laikā. Tad mazliet cits piegājiens. Tad iemarinēsim pavisam vienkārši stilbiņus ar mazliet garšvielām. Pagatavosim viņus sākumā tādus perfekti maigus. Gandrīz līdz galam gatavus krāsnī. Un pēc tam noglazēsim viņus uz pannas, jau ar gatavo čilī mērķi. Izveidosies tāds maigs, saldi ass, glazāts vistu stilbiņš. Un iemarinājam mazliet ingveru, divām mazliet ķiploku. Mazliet sojas mērci. Tā kā arī esam uz Āzijas tēmas šodien. Mazliet melnos pipars. Un šādi te viņi varētu iemarinēties. Atstāt leduskapī uz kādām pāris stundām būtu ļoti labi. Bet arī šoreiz tas tā marināta nav tik būtiska, jo mēs visu to galveno garšu viņiem piešķirsim beigās uz pannas ar saldo čilī mērķi. Un tas tātad ir nākamais, tagad, kad viss iemarināta, nākamā daļa mūsu šodienas recepšu repertuārā. Ko mēs daram? Paņemam
kādu katliņu. Un šeit tātad man jau steic ir trīs veidi čili. Šie te dzeltenie, lielie, viņi ir vismazākasie, tāpēc tos es atstāju ar visām sēklām. Tātad ļoti, ļoti minimāli jūtams asums piparā. Šie te mazie oranžie, tiem sēklas esmu pacienties izņemt ārā, jo te bija jau tādi asāki. Un šeit man ir pāris šie te mazie it kā izstās nevainīgie čili piparu, bet šajos ir vislielākais asums. Tas nav vienmēr, bet tāds ļoti bieži ir tāds likums, jo mazāks čili pipars, jo viņš ir asāks. Un šie tiešām ir tādi, kas nu var izdedzināt muti pamatīgi. Tāpēc tos pielikšu tikai mazliet. Savukārt šos te visus pārējos tā labi daudz. Un tas izstās ļoti daudz un arī ir, jo mēs taisam principā lielu burku čili mērces. Un viņa, protams, ka būs asa. Bet tā kā mēs viņu pievienojam ēdieniem pavisam maz, un arī tiešām šienu nav tie paši asākie čili, pipari, tad tas viss daudzums beigās neizrādīsies tik dramatisks, kā sākumā varētu likties. Jo tas ir tieši, principā, man ir sakrājušies ļoti daudz čili, un tieši to arī es vēlos viņus visus kaut kādā veidā izmantot. Un bez kaltēšanas varētu arī veidot dažādus piedevas burciņās, gan čili pastas. Ļoti interesanta lieta ir čili eļa, bet tā atkal neuzglabāsies tik ilgi, bet mēs vienkārši paņemam ar kādu neitrālas garšas eļu, sablenderējam visus šos te čili, izkāšam caur sietu, mums ir vienkārši tīra, caurspiedīga, ar sarkanu nokrāsu eļa, kam ir tas čili asums iekšā. Un viņi piešķir arī ēdieniem pavisam citādāku garšu nekā svaigs čili. Un citreiz receptēs raksta šo te visu sastāvdaļas čili un visu pārējo samaldu blenderī. Es uzskatu, ka tas nav vajadzīgs, jo tāpat visas tās garšas pat no sēkliņām čili, un mēs to visu sautēsim kādas minūtes 20. Tā kā viss tas asums izlīdzināsies vienmērīgi mērci, pēc nav jāuztraucās, ir kāds lielāks gabaliņš palicis. Tad man būs tāda ar biezumiem lieliem čilī gabaliņiem mērķis, un tam nav nevainas. Bet var, protams, arī iegūt tādu viendabīgāku mērķis visu sablenderējot. Un te tie pēdējie pāris super asie. Tos gan varbūt mazliet smalkāk sakapāt ir ieteicams. Un tagad nekādā gadījumā pēc visu šī te darba neaiztiekam seju, neaiztiekam acis. Principā uzreiz, kā mēs beidzam darboties ar čilī, nomazgājam kārtīgi rokas, jo tas nebūtu patīkami pēc šīs te visas kapāšanas nedaudz paberzēt aci, un pēc tam es droši vien raidījumu nevarētu vairāk pavadīt. Tā, arī dēlītes. Vai nu paņemam jaunu vai apgriežam uz otru pusi. Un tālāk čilī pamats mums ir, tātad mums ir visi čilī pipari sakapāti, arī nedaudz ciploks papildus garšai. Tas sastāvdaļas ir ļoti vienkāršas, nedaudz mēdz atšķirties, varbūt dažreiz liek ciploku vai citas garšvielas, dažreiz ne, bet principā viss ir ļoti vienkārši, galvenais mums ir čilī un galvenais ir saldums un skābums, protams. Saldumam brūnais cukurs, aptuveni kādi 300 grami. Principā tā proporcija ir vienādas attiecības ūdens, etiķis, rīsu etiķis, vispopulārākais Āzijas virtuvē, bet nu, varētu mēģināt arī ar baltvīnu etiķi vai parasto galdu etiķi. Trīs etiķiem ir vispatīkamākā, tā garša, kas visvairāk piestāv. Un tas izstāsta ļoti daudz cukura, daudz etiķi, bet tā ir, protams, mērķis, ko mēs pēc tam pievienojam mazā daudzumā ar ļoti izteiktu garšu. Un tikpat cik etiķis, tikpat arī ūdens. Viņai jābūt pēc konsistences tādai biezai, sīrupīgai, jebkad esam lietojuši šo čilī mērķi. Tad zinām, ka viņi izstāsta principā kā cukuru sīrups, tikai ar čilī gabaliņiem iekšā. Un tas viss šobrīd
lai pavārās kādas minūtes, 10, 20, kamēr tas viss cukurs ir pilnībā izšķīdis, kamēr tas viss sāk nedaudz sabiezēt. Un tagad es izmantoju brūno cukuru, man viņš sanāks tādu tumšāku, bet tur var varietēt arī izmantot ne tikai cukuru, izmantot kādus eksotiski augļu sīrupus, bet tā kā pie mums eksotiski augļu virtuvē neaug, man ir tikai chili piper, tad palikšu pie cukura. Tālāk, vistu stilbiņu, tātad vienkāršā marinādē, pēc tam, kad būs gatava chili mērķi, viņus arī tiksim tālāk ar viņiem, bet vispirms mums viņi jāizsar tādu, nu, gandrīz gatavi. Un to izmantojam vienkārši cepeškrāsni, 180 grādiem. Liekam visus spārniņus cepeškrāsnī, nedaudz ar šo te marinādi, visus tos ķiploku un ingveru gabaliņus arī. Un parasti garšīgam gaļas gabalam pirms viņu lieku krāsnīm patīk apbrūdināt viņus pannas. Tas ir labākais efekts, kā sasniegt to izteikto patīkamo gaļas garšu, bet tā kā šoreiz mēs viņus liksim pēc krāsnes uz pannas kopā ar mērķi, tad liekam vienkārši bez apbrūdināšanas tāpat pannā uz minūtēm 20, nu, principā līdz brīdim, kad šie te spārniņi ir gandrīz gatavi. Tālāk tātad otrajā receptē mums ir tofu siers. Droši vien, ka ne visi ar viņu ir pazīstami, pēc mazliet iepazīsimies. Tofu siers arī tātad nāk no Āzijas, jo tofu siers ir ražots no sojas piena. Tāpat kā no govs vai jebkura dzīvnieka piena mēs iegūstam sieru līdzīgā procesā arī no sojas piena. Tātad šeit ir sojas pupiņu proteīni visi. Viņš pats mēdz būt tāds diezgan bezgaršīgs produkts. Ļoti populārs veģetāriešu vidū, jo viņam ir visas galvenās aminoskābes sastāvā, kuras ļoti labi var uzņemt ar sojas produktiem. Bet ko mēs darīsim, lai padarītu viņu tādu interesantāku? Pirmkārt, mēs viņu nopanēsim un apcepsim un pasniegsim ar dārziņiem, sweet chili, saldajā chili mērcē, tādiem kā voks stilā ceptiem dārziņiem. Bet par īstu voku es to nevaru nosaukt, jo man bez labas voku pannas īsti voku ēdienas nevar pagatavot, tas ir ļoti svarīgi. Bet nu, tāda neliela imitācija, ko jebkurš mājās var izdarīt bez īpašiem piedurumiem. Šo sieru ļoti svarīgi ir nosusināt pirms cepšanas, jo viņai ir produkts, kurā ir daudz šķidruma. Un, principā, jebkurā, ja mēs izmantot viņu svaigu salātos, tas nav nepieciešams, bet tā kā mēs gribam viņu skaisti apcept, tad ir svarīgi izdabūt maksimālu ūdeni ārā no viņa. Un, ja mēs gribam viņu tādu kraukšķīgu skaistu, tad mums būs arī mazliet viņš jānopanē. Tad ņemam kartupeļu cieti. Un mazliet pieliekam kartupeļu cietai kaut kādu garšu. Tas var būt tikai sāls, var būt garšvielas pēc jūsu ieskatiem. Un būs vienkārši sāls un pipari. Un, protams, vajadzēs karstu pannu. Ņemam šos te visus tofu siera gabaliņus. Viņš ir arī ļoti diētisks produkts. Viņš ir principā gandrīz vai tīri sojas olbaltumvielas ar kādiem 2% tauku aptuveni. Pēc arī ļoti populārs veģetāriešu vidū. Var izmantot gan svaigā veidā salātos, bet vienmēr ir tomēr nedaudz viņam jāpiešķir kaut kādu garšu, jo viņš pats par sevi ir ļoti pliekans, bet viņam ļoti patīkama struktūra, tāpēc, ja mēs viņu mazliet iemarinājam vai apcepam ar kādām garšvielām, tad tas ir arī tāds interesants produkts, ko iekļaut savā, varbūt ne ikdienas, bet šad un tad iekļaut savā ēdenkā. Tikmēr mums čilī mērķis ir kārtīgi uzvārīsies. Reiz pagriežam mazliet mazāku uguni. Un tā smarža, kas no tā nāk ļoti asa, ļoti stipra, jo, protams, gan etiķis tur ir, gan no tā čilī, visas ēteriskās eļas un tie aromāti izdalās. Tagad tas vēl ir viss tāds ļoti šķidrs, tāpēc pagaidām, kad tas novārās līdz tādam mazliet sīrupainam
sirpainai konsistencei. Un tikmēr ķeramies klāt pie tofu siera. Mazliet kādas cepamās eļas. Derēs arī olīveļi, jo tu nevajadzēs super kārtīgi tos iercept ļoti ātri, tikai lai viņš iegūst mazu tādu garoziņu. Un uz karstas pannas pāris pilienas eļas. Un var redzēt arī, ka tas ir ļoti piemērots siers cepšanai. Viņš ļoti labi turās kopā, arī uz grila ļoti labi varētu izmantot. Un to visu mēs pasniegsim tātad ar vok tādiem dārzenīšiem. Kas mums būs? Puravs, pavisam vienkāršas lietas lociņi. Arī ļoti populāra Āzijas virtuvē izmantot tieši lokus, nevis sīpolus. Mazliet burkāns, mazliet ķīnas kāposts. Nedaudz aromātu piešķirt ar apelsīnu sulvaru vai apelsīnu miziņu. Un ķeramies klāt pie cepšanas. Jūs te gabaliņus pa vienam no abām pusēm ātri apcepam. Dēļ tās kartupeļu cietas viņiem būs ļoti skaista garoziņa. Kādas minūtes, divas vai viena no katras puses. Un atgriežoties pie mūsu saldās čili mērces, mēs esam principā pievienojuši visu, izņemot pēdējās divas sastāvdaļas. Pēdējās divas sastāvdaļas mēs pievienosim tad, kad tas viss būs jau vairāk novārījies. Jo, principā, arī šādā te sastāvdaļa kombinācijā tā jau ir saldā čili mērce. Bet ir divas lietas, kas ļoti padara viņu īpašu. Viena no tām ir ančovu mērce. Arī tāda nepopulāra varbūt pagaidām Latvijā lieta daudziem cilvēkiem, kas ir pagaršojuši ančovas, bieži vien otro reizi ančovas negribās garšot. Bet šī te ir no Āzijas virtuves ļoti populāra mērce, jo viņa piešķir, ka mēs runājam par sojas mērce, kurai ir tā umami garša, tā sātīguma garša, kad viņu ēdienam piešķir vienkārši, ir kuram ēdienam piešķir patīkamāku garšu. Šī te ir koncentrēta umami garša. Tas ir darinājums no fermentētiem anšoviem, kas izklausās traki, bet patiesībā mazos daudzumos ēdieniem piešķir ļoti labu garšu. Un arī to mēs pieliksim mūsu čili mērcei beigās, ka viņi jau būs novārīsies. Bet pa to laiku es apcepu tofu sieru un aiziem īsā reklāmā, atgriezīsimies jau ar gatavu čili mērci un pabeigsim šos te vistas ēdienus un arī šo te tofu sieru. Nekur nepazūdam. Esam atpakaļ un vēl joprojām radījums labs ēdienas labiem draugiem, tepat ar jums. Un vēl joprojām gatavojam saldo čili mērci un tai pieskaņotus arī dažādas no Āzijas virtuves iedvesmotas ēdienas. Tātad šobrīd griežu dārzeņus un pagatavosim tādu dārzeņu vok dārzeņu ēdienu bez vok pannas kopā ar tofu sieru. Un tofu siers jau tepat apcepts skaisti ar nedaudz kraukšķīgu garoziņu. Man ir nepārāk daudz laika, lai viņam piecep klāt dažādus šos te bok dārzeņus. Un ko mēs cepam? Mēs cepam burkānu, lociņus. Un burkāns visi jebkuram dārzeņu sautējumai vai tīpaši
vokstila ēdieniem, kur mēs gatavojam dārzeņus ļoti īsu laiku, ir svarīgi sagriezt pareizos izmēros. Jums ir kaut kas, kas ir cietāks un gatavojas ilgāk kā burkāns, tad to sagriežam smalkāk. Jums nebūs laika to visu ilgi sautēt. Tas ir ēdiena, kas ir jāpagatavo ļoti ātri. Un tāpēc arī ir svarīgi sagatavot visu iepriekš. Puravu. Puravu mazliet izskalojam no netīrumiem. Un arī puravs ir mazliet dārzenis, kas tā ilgāku laiku prasa. Bet to arī mēs pievienosim sākumā. Mēs gribam, lai viņš ir kārtīgi apcepies, kārtīgi tāds aromātisks. Un ar puravu tā tad arī sākam. Uzgriežam atkal karstu pannu. Redzēs tiešām riktīgs karstumiņš iekšā. Bet pārējos dārzeņus pievienosim jau kopā beigās. Tātad burkāns, ķīnas kāposti mazliet. Ķīnas kāpostas, protams, ļoti ātri noplok un izcepās, tāpēc to lielākos gabalos. Tāpat saruks pazaudēs ūdeni. Un mūsu čilī mērce jau sāk, tā kā viņi biezas putas veidot, tad es sāku domāt, ka varbūt viņi jau ir gatava. Šajā brīdī pievienojam pēdējās divas slepenās sastāvdaļas. Tātad šī te anšovu vai zivju mērce, par kuru runājam jau pirms reklāmas, interesants produkts, ož ļoti spēcīgi, ož principā pēc tādām, nu, daudz cilvēku pateikt koncentrātām sportistu zeķēm. Bet tā smaka nekādā veidā nevar ļaut viņai sevi pievilt. Jo viņi ir pilna ar to umami garšu, kas padara jebkuru ēdienu sātīgu un piešķir viņam tādu ceptas gaļas vai proteīnu aromātu. Un tā arī ir neliels tāds noslēpums, ar ko atšķirās vienkārši saldā čilī mērķis no ļoti labas saldās čilī mērķis. Bet tagad gan jābūt ātriem un uzmanīgiem, jo panna ir ļoti karsta, tāpēc nevarēs ilgi nodarboties kaut ko citu. Liekam iekšā visus mūsu puravus. Ātri maitam. Un šeit ir tiešām jādabojas ātri, jo mēs strādājam ļoti augstu temperatūru, ļoti karstu pannu. Principā mums jāpamana tas brīdis, kad viss jau sāk savīst un nedaudz apcepties un neļaut iegūt tādu piedegušu krāsu, jo tas mēs mēģinām viegli visus dārzeņus, visus sastāvdaļus viegli apcept. Kādu minūtīti tas var cepties. Maza šķipsniņa sāls. Un ejam tālāk ar pārējiem dārzeņiem. Burkāns, lociņi, ķīnas kāpostas. Tā kā šoreiz mums, kā jūs redzat, nav wok panna, bet šī ir tāda imitācija Āzijas virtuvei. Kādu dienu raidījumā noteikti, kad atnāks kāds Āzijas virtuves meistars pie mums ciemos, tad parunāsim jau par to visu tā nopietnāk. Bet tādā arī mājās, veicot imitāciju, šādai virtuvei svarīgi ir atcerēties pāris lietas. Pirmkārt, tas, kā mēs sagriežam dārzeņus. Otrakārt, visu laiku augsta temperatūra, bet neļaujam visam pārāk ilgi stāvēt uz vietas vai nu maisam, vai pamātājam pannu, tik ilgi, kamēr visi dārzeņi vai pārējās sastāvdaļas ir attiecīgi izcepušās un gatavas. Un tas nekādā gadījumā nav sautējums. Mēs to neatstāsim uz uguns ilgi savā solā sautēties. Tas ir viss. Vienkārši ātri jāapcept no visām pusēm. Un pašās beigās mēs pievienosim šo te čilī mērci. Tāpēc arī mazu šļuciņu jāpagaršo, kāda ir. Un šajā brīdī arī pārbaudam, kas trūkst. Ja trūkst nedaudz skābuma vai salduma,
sāli un etiķmēs, cukuru un etiķmēs varam pievienot arī beigās. Asums tur ir pietiekami, tātad no visiem šiem te dažādiem čilī, ko es ieliku iekšā, pēc mazliet vienīgais, ko man prasās mazliet skābāku visu to padarīšanu. Pēc vēl rīsu etiķi. Protams, arī, ja viņi ir skābāki, viņi ilgāk uzglabāsies. Tagad, kad visi dārzeņi ir apcepušies, kādas divas karotes šo čilī mērci pievienojam iekšā. Un ticiet man, tas varbūt šobrīd čilī mērķis man ir kaut kas tāds tikai tāpēc, ka man ir daudz čilī, man nav kur viņas likt, bet jebkuram ēdienam tas asums un garš izmainās, vai mēs pievienojam svaigu čilī vai kaltētas, vai arī atkal dažādi šos te čilī izstrādājums kā čilī mērķis. Un nevarētu teikt, ka viens no variantiem būtu labāks, tad citiem viņi vienkārši ir atšķirīgi. Tagad mazliet dārzeņu buljonu. Šiem saidījumu es jau teicu. Puraviem, puravs ir tātad zaļā daļa iekšā, baltā daļa iekšā šajā dārziņa maisījumā, bet zaļo daļu savā arī buljonā ar burkāniņu, ar zaļumiem. Principā, kam šis te šķidrums ir lielākoties izvaikojis, tas viss ir gatavs, tikai jāpagaršo pēc sāls vai sojas mērķis, kaut ko vēl nevajag. Varbūt tiešām vienīgais, ko vajag, mazliet. Savis mērķis pārspilīts. Bet tur ir tas patīkamais saldskābais asams, kas ir no čilī mērķis. Un visi dārzeņi vēl joprojām ir kraukšķīgi, bet pietiekami izcepušies. Ļoti laba tāds imitācija īstai Āzijas virtuvē mājās, kad mums nav vokpannas. Un savukārt šie te tofu siera gabaliņi, tos mēs varam arī sagriezt smalkāk un likt kopā ar dārzeņiem iekšā. Bet varam vienkārši atstāt viņus lielos gabalos, kā vienu gabaliņu porciju vai divas gabaliņu porciju. Vienkārši atstāt, lai viņi arī nedaudz uzsūc to čilī garšu un visu to aromātu, kas ir mums mērcē. Bet tagad pēdējais solis ar mūsu čilī mērci. Tātad viņi ir novārījusies, garša ir laba, bet viņi vajag mazliet biezāku. Un biežākais un labākais iebiezinātājs Āzijas virtuvēs ir dažādas cietas, vai kukurūzu cieta, bet priekš pie mums, protams, populārāk ir kartupeļu cieta. Vienu ēdam karoti cietas sajaucam ar ūdeni. Iemaisam iekšā un maisot to visu vēlreiz uzvāram, līdz tas viss uzburbuļo un sabiezē. Un principā mūsu lielā čilī novāktā raža būs gatava. Mērcē, kur šoreiz man pat tik daudz nemaz nesanāca. Gaidīju, ka varbūt sanāks vairāk, bet ja mums ir tiešām daudz čilī, tad viņi var savārīt lielu pudeli vai salikt pa mazām pudelītēm un uzlabāt ļoti ilgi. Ledusskapī. Principā, tā kā mēs pievienojam cietu, tad tūlīt tam visam ir mazliet jāsabiezē un tad arī liekam urciņā, jo noteikti vēl kādreiz raidījumā es gribēšu šo te mērci izmantot. Ja saldā čilī mērci ir fantastiska piedeva, tad ja mājās nekā nav un vienkārši ir kāds gaļas gabaliņš un nav nekādas garšvielas, nav nekas cits. Mazliet čilī, saldās čilī mērci ir universāli laba piedeva vistas un dažādiem jūras vēl šeitdieniem. Ļoti noderīgi lieta mājās. Un tas tāds īstenībā, ko restorānos, piemēram, nepatīk lietot, bet šad un tad sanāk kādreiz, kad ir kāda mērce vai kaut kāds ēdiens. Tā īsti negaršo tā, kā viņam vajadzētu garšot, bet nevar saprast, kas tur pietrūkst. Tas ir tāds tā kā šmaukšanās mazliet pieliet šilī mērce. Tas, protams, neviens ar to nelapojās, bet tas strādā. Tā. Nu, čilī mērce ir gatava, bet vista, ar kuru mēs gribam pasniegt šo čilī mērci, ir iekšā krāsnī. Un kā viņai tur iet, tad var redzēt, ka ir viņa jau tāda pus gatava. Šie te stilbiņi ir smuki mazliet apbrūnējuši. Protams, ka viņu vajadzētu pacept vēl, un tieši to arī mēs darīsim, bet tagad jau uz pannas, jo es vēlos, lai viņi no šādiem te neizteiksmīgi
viegli brūnas krāsas iegūst, fantastiski apetīti līgu tādu karamelizētu, lipīgu krāsiņu jau katlā. Katlu vai pannu izmantojam. Nu, liekam visu šos te spārniņus virsū. Un tagad, principā, tas, ko mēs mēģinām panākt, ir iegūt, lai visa tā mērce novārās tik ļoti, ka viņa kļūst jau pilnīgi par biezu sīrupu un aplīp katram šim te vistas gabaliņam apkārt. Mazliet varam arī šķidrumam iesākumam pievienot šo te buljonu. Bet tālāk mums būs kārtīga dāvanu karotas. Vienu ēdam karotu uz diviem stilbiņiem, tā kā kādas trīs ēdam karotas un vēl ceturto un piekto ekstra. Jo man šāda te veida asajā ēdiena ļoti patīk un tāda tiešām spēcīga bieza glazūra apkārt visu spārniņiem. Spārniņiem satvienojos šķiņķīšiem, bet tieši tas pats strādāt ar vistas spārniņiem vai jebkuru citu vistas daļu. Vienkārši apcepam kādas vistas filejas, stremlītes karstā pannā, pieliet šādu te čilī mērķis un tas ir ļoti garšīgs ēdiens. Pilnīgi ar vienu sastāvdaļu, principā. Un tagad, principā, mēs vāram, tikai ik pa brīdim apgrozot, varbūt nedaudz pārslokot ar šo te mērķis, kamēr tā mērķis novārās līdz tiešām biezai karamels konsistencei. Tā, ka vistas aplīp ap katru šo te vistas gabaliņu. Tikmēr, kamēr tas notiek, mums ir atnākusi viena skatītāja vēstule, kur raksta Melānija. Sveiks, bēbos! Man patika redījums, kurā skaidroji visu par minerālu ūdeņiem Latvijā. Pirmām kārtām es neskaidroju, mums bija studijā viesis, bet paldies, tā prieks, ka interesēja. Mums bija viesis, kas skaidroja dažādas interesantas lietas par minerālu ūdeņiem, par ūdens kvalitāti. Mēs ģimenē esam ļoti izvairīgas no dažādiem kaitīgiem produktiem, tāpēc vai varētu paskaidrot, kādas dasas un gaļas izstrādājumus izvēlēties un no kādām jāizvairās. Labs jautājums, paldies Melānijai. Un noteikti var pateikt, ka mums raidījumā turpmāk biežnāks, tāpat kā mums pie mums bija uzturu speciālisti Lolita Neimane, runājām par dažādiem skābu piena produktiem un veselīgajām īpašībām. Pagājušajā daļā mēs runājam par minerālu ūdeņiem. Tādā pašā stilā mēs šad un tad aicināsim dažādas uztura vai kādas konkrētas pārtikas kategorijas ekspertus, kas parunās par tām lietām, no kurām vajadzētu izvairīties un kuras lietas ir labākas veikalu plauktos. Tā kā arī noteikti par gaļām un dasām tuvākajā laikā varēsiet kaut ko interesantu raidījumā uzzināt. Tāpat arī atgādinu, ka šonedēļ piekdienas būs jau otrais aklās degustācijas čempionāts, tāpēc vēl joprojām ir iespēja pieteikties rakstot e-pastus uz pavārušovs@rigatv24.lv vai arī rakstot mums Facebook un Twitter kontos labsēdiens. Un starp citu būs arī garšīgas balvas, protams. Bet tikmēr var redzēt, ka šī te čilī mērķis jau izskatās tiešām pēc glazūras un tajā brīdī ir jāsāk palikt nedaudz uzmanīgākam. Tātad neļaujam tam visam piedegt, bet mēģinam, lai tas viss aplīp šiem te vistas gabaliņiem. Tātad mēģināt visu to kārtīgi apviļāt no vienas puses, no otras puses, tā lai viss tas labums salīp klāt vistas gabaliņiem un piešķir tādu smuku, spīdīgu glazūriju. Es nezinu, kāpēc ir tās pāris lietas, kas vienkārši strādā kopā ļoti labi, tāpat kā tomāti ar baziliku un mozarellu, kaut kā vistas gaļa ar šiem te saldajām čilī mērcēm. Saskan fantastiski kopā. Un tagad jau gan man ir jāņem nost no uguns, jo tas viss tā padarīšana ir kļuvusi jau maksimāli bieza. Vēlreiz pēdējo reizi apmaisam visu. Mēģinam pēc iespējas vairāk šīs te mērķis uzdabūt virsū uz spārniņiem, uz stilbiņiem. Un esam principā gatavi gan drīz vai to visu pasniegt. Tikai, protams, nedaudz jāatļauj mazliet tam visam atzist.
Un šos te principā bija domājis kā divas atsevišķas sēdienas, vistas gaļa čilī mērcē kā uzkoda, savukārt šie te tofu sieras ceptais ar stir-fry dārzeņiem, kaut kas tāds atsevišķi, bet tas viss arī ļoti labi saiet kopā vienā ēdienā. Tāpēc droši varam arī uzlikt kādu garšīgu porciju, kur ir gan sieriņš, gan dārzeņi, gan mūsu glazētā vista. Tā, man nāk arī beidzot kāds viesis nogaršot. Sveiki! Sveiki! Vēbos, kā tevi sauc? Uģi. Uģi. Tu tāds Branks vīrs esi, no kurienes tu te atnāci? Branks, es esmu tādā, ka basketbolis tās. Aha. Bet kā te no ielas vienkārši? Es jā, no ielas. Piedāvāji paēst par brīvu. Jā, un vēl pateikt savu viedokli par visu. Ēdienu mīļotājs, tā kā uzreiz piekrītu. Ļoti labi. Saka, tu saldo čilī mērķis, esi pazīstams ar tādu kaut kādu ir gadījies? Esi pazīstams, jā. Jā, pārsvarā viņam no veikala pārplaka. Veikalā, jā, tā lielā oranžā pudelē. Tieši tā, bet ir garšīgi. Visiem zināmā. Jā, garšīgi. Ir garšīgi, bet var mājās arī pats pagatavot. Un man šoreiz bija tā sagadījies, ka man ir pilns ar čilī pipariem, kurus man vairs nebija kur likt. Tad sapratu, kaut kas ar viņu jāizdara, lai varētu uzlabāt arī ziemas mēnešos. Un te mums būs bistas stilbiņš. Čilī glazūrā, šie saldās čilī mērķis glazūrā, atsevišķi mums ir tāda Azijas stilā cepta dārzeņi ar tofu sieru. Ar tādu esi pazīstams? Tofu sieru neesmu pazīstams. Tas ir, principā, tas nav sieras, tas ir līdzīgs sieru produkts no sojas piena, tātad sojas pupiņas, visi tie sojas produkti, kur daudz olbaltumvielu, un viņi tāpat kā no dzīvnieku pieniem taisa sieru, tāpat tofu ir līdzīgs produkts. Vienkārši no šī tā siera. Es tev uzvarēju brīdinu, asēdien tev garšo? Garšo, jā. Nu, tad ir viss fantastiski, jo tad domāju, ka garšos. Citreiz gadās tā, ka man atnāk kāds ciemos, un es tā viņu pabrīdinu nedaudz asas. Tu vari ķerties klāt. Tu vari ķerties klāt un pateikt arī, pateikt savu verdiktu. Es domāju, es arī noteikti uzķeršos klāt, jo čilī pipari vairo apetīti. Viņš es te redījumu laikā bišiņu kaut ko pagaršoju, un tagad uzreiz. Kā saucās sēdienas kopumā? Kopumā tas nav, jo, principā, es taisīju divus atsevišķus sēdienus. Šos dārzeņus ar ceptu tofu sieru, un atkal viss ir atsevišķi, bet viņi pilnīgi mierīgi varētu būt kopā. Tātad saldajā čilī mērcē ceptu vistu stilbiņi vai glazētu stilbiņi, un ceptu tofu sieras ar stir-fry dārzeņiem, teiksim tā. Es absolūti nemēģinu cilvēkiem ieskaidrot, ka tā ir autentiska Āzijas virtuve, bet katrā ziņā uz to pusi ir. Pirmām kārtām tofu sieras. Viņš pats par sevi ir tāds ļoti pliekans, tāds nekāds, bet atkal kopā ar šīm te visām garšvielām tāds arī interesants produkts, ir īpaši ceptā veidā. Kā ir pirmā reizē, jā? Tofu sieras pirmā reizē. Dāzem ļoti garšīgi, asi. Tofu sieras ar tituries basketbolas tev. Sportistiem ļoti noder gan arī tīrs proteīnu avots ar ļoti maz taukiem iekšā. Tā, nu kā vista, es ceru, ka viņi ir pareizā konsistencē, un mēs viņu mazliet apcepām krāsnī, un pēc tam tikai uz pannas ar šo te čilī mērķis, lai tā visu izveidojas par tādu kā glazūru. Izstāsts, ka tu skaties to visu, nevar saprast, ka tev vajag nazīt. Es varu pateikt, priekšā restorānos pat arī neviens tev šķību nestāsts, ja viss tāda ir rokām, tas tāds etiķetē pieļaujuma norma, ēst visu tur rokām. Bet nē, mēs arī raidījumā kulturālāk pagaršosim visu tur nazīti. Nu, es ļaušu tev pirmajam pateikt. Es jau cilvēkiem stāstīju par to, ka vista ir saldo čilī mērķis, tas tāds. Man liekas, perfekti pagatavota, maiga, un arī tā glazūriņa tāda maiga. Nu, nav tik asi kā dārzeņi. Dārzeņos, jā, jo viņi kaut kā, es nezinu, kas tas ir, es esmu pavārs, bet es nemāku izskaidrot, kāpēc tieši, kad viņi šādas asos ēdienas apcep ar cukuru, nu, tā mērķis ir cukurēni, protams, ļoti, bet spannas viss tā pārviešās glazūrā, un tas asums nedaudz pazūd. Tas ir tāds, paliek daudz maigāks. Bet ļoti labi, protams, viss saldie asie ēdienu Azijas virtuvē ļoti populāri, tāpēc arī tā ir saldā čilī mērķi.
Nu, šodien man pietika receptei, bet šeit man ir vēl nu, daudz mazāk nekā es biju cerējis, bet mazliet šī saldā čilī mērķis ir. Viņa ir daudz, ar daudz cukuru, daudz etiķi, viņa ļoti labi uzglabāsies. Leduskapī tā kā noteikti vēl kādā raidījumā tuvākajās nedēļās vai kad man sanāks pagatavot kaut ko ar šo te čilī mērķi. Nu, kā ir? Tāds neizties baigi izsaucis. Nē, izsaucis neesi, tikko es ēdis. Bet tiešām ļoti garšīgi. Man prieks, ka es ienācu. Es domāju, ka kuram cilvēkam būtu prieks, ej pa ielu un tev uzaicina pa brīvu paēst. Paēst un, tāpēc arī jums skatītāji saka, ka ir tāda iespēja šeit raidījumā katru darba dienu pirms vieniem, pirms raidījuma beigām varam ienākt. Tiešā ietrā pagatavot to, kas tev virtuvē top. Bet tu var droši pabeigt savu porciju vai arī nepabeigt. Es lieku čilī mērķis leduskapī, jo tā man noderēs turpmāk. Un tātad vēlreiz atgādinam tofu sirds. Šajā gadījumā mazliet nopanāts kukurūzes vai kartupeļu cietētī, lai viņš būtu kraukšķīgāks, apcep vieglu spannas. Noteikti pieliekot kādu garšvielu klāt. Dārzeņi pilnīgi brīva izvēle. Šoreiz man bija burkāns, burkāns lociņi, ķīnas kāposts un puravs. To visu ļoti augstā temperatūra ātri apcepam, lai tas viss nepazaudē savu kraukšķīgumu, savas vērtīgās vielas. Šoreiz izmantojām pašgatavoto čilī mērķi gan pie dārziņiem, bet tur varētu daudz citas Austrijas austrumu mērķis un austrumu piedevas izmantot savukārt vistas stilbiņu vai jebkurš cits vistas gabals pagatavots gandrīz līdz gatavībai un pēc tam tikai šo čilī mērķi apcept uz pannas, lai viņi noglazējās, lai viņi paliek tādus lipīgu, cukurainu karamelu apkārt. Nu, mēs ar uģis biju. Uģis ar uģi pabeidzam savas porcijas. Skatītājiem atgādina pēdējo reizi, kad ir iespēja vēl pieteikties līdz piekdienai uz mūsu aklās degustācijas čempionātu, kas notiks piekdieņa otro reizi. Tātad trīs cilvēki varēs sacensties savā starpā ar aizstāvisītām acīm garšojot dažādas produktus. Bet tas jau viss piekdien rakstat mums piesakaties, bet raidījums labs ēdienas labiem draugiem saka atā un tiekamies turpmāk katru darbu dienu no 12 un 1 tieši ētrā.